Samita noslēgumā, protams, visus satrauca Baidena pārteikšanās, nosaucot prezidentu Vladimiru Zelenski par Putinu. Tagad es vēlos dot vārdu Ukrainas prezidentam, kuram ir tikpat daudz drosmes, cik apņēmības. Dāmas un kungi, prezidents Putins. Prezidents Putins, mēs uzvarēsim prezidentu Putinu. Prezidents Zelenski, es esmu tik koncentrējies uz Putina pievēkšanu, mums par to tik un tā jāuztraucas. Prezidenta kungs. Es esmu labāks. Tu esi daudz labāks. Paldies. Ja agrāk tas tiktu vienkārši norakstīts uz to, ka Baidens ir Baidens un mēdz pārteikties, tad šoreiz tam tika pievērsta lielāka uzmanība, vēl jau vairāk tāpēc, ka ar tādu uzmanību gaidītajā Baidena stundu garajā preses konferencē pēc NATO samita, Baidens kļūdījās ar vārdiem vēlreiz, šoreiz savu viceprezidenti Kamalu Harrisu nosaucot par Donaldu Trumpu. Look. I wouldn't have picked Vice President Trump to be Paklau, es nebūtu izvēlējies viceprezidentu Trumpu par viceprezidenti, ja viņa nebūtu kvalificēta kā prezidente. Sāksim ar to. Toties pārējā preses konference noritēja pārliecinoši, lai gan lielākā daļa jautājumu bija dažādās formās formulēti par Baidena vecumu, tomēr ASV prezidents pamanījās ļoti pārliecinoši iznavigēt dažādus tematus. Baidena izturēšanās šajā preses konferencē nedos pārliecinošus argumentus, lai iebilstu pret viņa kandidēšanu uz otro termiņu ASV prezidenta amatā, bet vai ar to būs pietiekami, laiks rādīs. Ilze Nagle, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.